Acabas con Manda. Fredrik Svārts izmanto CSKA kļūdus savas zonas zilās līnijas un perfekto spēlē Mihails Rērlis. Pirmkārt. Tāliem metieniem un arī tāpēc bieži izdara metiens no zilās līnijas. Mihails Rērlis. Ozoliņš ripa vārtos! Lielisks metiens sāna Ozoliņa izpildījumā un Tīls to sako. Lucenius. Iespēl un Podziņš! Ainārs Podziņš! Otrie vārti un otrie vārti pret Maskavas CSKA. Ceturtā maiņa izceļās un Ainārs spēl 3 pret 1. Sprucs. Mihails Rērlis par vārti! Jānis Sprucs nēr savu nu izdarīt teicam piespēlu Mihailam Rērlikam un 4-1. Noķer. Mihails Rērlis, Galviņš. Mihails Rērlis dod ripu vārtu. Ripa vārtus! Gultis Galviņš ir cīnās vārtu priekšā un kaut kādā veidā arī pieslīd vārtos. Nu Gaidučenko tur pretiniekiem Minskas Dinamo. Kris Kolts vēl pēdējā minūtu sekundē glābi savu komandu no vēl vienu vārtu zaudējumu. Tas gan nebūtu.